Tá. Čau, visiem. Ja kas esi kopā mūdu. Piedodiet, ka tādu balstu. Jūs jau laikam atcerāties. Par to pasauli. Kur mēs vakardien spēlējām? Tikai levelus tās cūkus dod. Bet vistas tiktu rēķinu. Grūti trāpīt pa vistām. O, nazīts. Šito spalvu sauc par nazīti. Zirgam ir daudz. Kāpēc? Durvis vai tāds lietas dot trīs? Es gribētu zināt. Tā. Piedodiet, ja jūs dzirdēsiet balsis. Tāpēc, jo es vēl ārpojam, esmu pilns. Bet kāpuls to noviec. Kovaks nokrit. Ot šādi koki nedrīkst sāvēt. Man prieš mani. Grafus. Opa, čau! Es filmēju mikrofvideo. Piedodiet, ja jūs dzirdēsiet šeit. Mani. Atkal jau. Tā. Tagad vajadzētu dabūt pašu kāpulstonu.
Recordens devem. Opa. Record. Um record. Dem. Um devem. Dentes devem. Esse é o filme. Os filmes. Esse é o Drago Spelley. Fica aí este vídeo, vos dá o dislike. Ai, atkal tā nakts. Es nepārstāšu filmēt. Bet, tieši... Tur vīlu paņem šēdienu. Jo savādāk jau nevar, tur nav nevienā tā tur mopa. Un arī kā uzreiz ieiet ar kreatīvā uzvara vispīnu un ar mopiem. Es ēstu paņem. 64 Mini. Cookies, cookies, monkeys, cookies. Based on the right side of the suit. Es viņu pieci palikuši. Labi. Un uzreiz kā paņēm. Piedodiet, ja jūs dzirdat kaut kādu balsu mazās, jo mums atnāca uz viesas stabu. Ja esmu tā spēlēju, jo man pirsi sāk. No vilnas es gultu taisu. Ui. 90.
Está com essa lógica. Sabe? Tá.